Aptuveni katram desmitajam Latvijas iedzīvotājam ir grūtības laikus nosegt savas parādsaistības rēķina Tieslietu ministrijā. Līdšanējā parādu piedziņas kārtība cilvēkus, kas grimst parādos, nemotivēja oficiāli nopelnīt vairāk par minimālo algu. Proti daļa no parādniekiem savus patiesos ienākumus valstī neuzrāda, jo negrib vai nevar samaksāt savus parādus. To vislabāk redz zvērināti tiesu izpildītāji, kas parādu piedziņā iesaistās tad, kad nekas cits vairs nelīdz. Ir redzams, jā, kad pelnoši uzņēmumi, bet darba algas ir uz minimālā algas apmērā darbiniekiem. Tas ir tiešām redzams. Jā. Un darbinieki parādnieki? Un darbinieku parādnieki, jā. Ne, jo visi, protams, tā un tā, kad visi ir parādā. Izmaiņas, kas stājas spēkā šodien, paredz, ka cilvēki parādu varēs atmaksāt pakāpeniski ilgākā laika periodā. Tā jaunā pieeja būtu tāda, ka paliek vairāk naudas pašam, līdz ar to nav vēlme slēpt ienākumus, jo atmaksājot katru mēnesi regulāri daļu pa daļai, ilgākā laika termiņā tu topi brīvis no saviem parādiem. Piemēram, līdz šim cilvēkiem, kas saņem minimālo algu, uz rokas pēc nodokļu nomaksas un parāda piedziņas palika 350 eiro. Tagad tie būs vairāk nekā 455 eiro. Attiecīgi, ja alga ir lielāka, arī savām vajadzībām uz rokas, cilvēkam paliks lielāka naudas summa nekā līdz šim. To, kad cilvēkam paliks vairāk uz rokas un savu vajadzību apmierināšanai daudz lielākā, apjomā, tad, protams, es domāju, ka tas cilvēku vajadzētu motivēt. Tam gan netic Latvijas kredītņēmēju asociācijā, kas sniedz palīdzību finansiālās grūtībās nonākušajiem. Lai arī tagad noteikts minimums 350 eiro, ko neaizskars, iepriekš noteiktus parādus no ienākumiem, kas bija zem minimālās algas, nepiedzina vispār. Skaitliski tas būs milzīgs daudzums cilvēku, kuriem šobrīd tā piedziņa skars arī šos te minimālos ienākumus. Tur būs tieši otrādāk, vēl tie, kas vēl kaut kādīgi varēja tur sēdēt ar tām minimālām algām un kaut ko piepelnīties un izdzīvot, šobrīd būs spiesti, nu, es pieļauju domu, kad atkal vai iet vispār tumšajā zonā, vai arī atkal meklēt darbu ārpus valsts. Un šādas izmaiņas nav ieviestas nejauši. Visi maksā, jā, tik tiešām visi maksā. Nu, iepriekš mēs arī redzam, ka bija dažādas schēmas, kā legāli uzrādot tikai minimālo algu pēc būtības bija iespēja nemaksāt nedz uzturlīdzekļus, nedz arī kādus citus parādus. Šobrīd tāda iespēja tiek novērsta. Tieslietu ministri arī teica, ka pēc laika vērtēs, kā parādniekiem tagad izdosies nomaksāt savus parādus. Iespējams, pēc tam varētu tikt veiktas vēl kādas izmaiņas. Vita Anstrate, Ivor Žepickis, Latvijas televīzija.